Kā nākamo runātāju lūdzu vēsturnieku Gintu Apalu ar referātu Mēs latvieši, mēs pilsoņi, mēs eiropieši. Vai kolektīvās identitātes dekonstrukcija ir veselīga? Labvakar, dāmas un kungi, ir tiešām prieks būt šeit, arī šajā simboliskā telpā, lai runātu par minēto jautājumu. Es, protams, nerunāšu par Skrūtonu, bet ceru, ka man mazā vēsturiskā analīze palīdzēs domāt par Skrūtonu un citu britu ideju attiecināmību uz konkrēto sabiedrību. Proti, tātad es vēl gribētu sākumā minēt, ka jebkura identitāte, protams, ir konstrukcija. Un vienīgais jautājums ir, vai šī konstrukcija notiek šajā laikā, kad konkrētais cilvēks dzīvo, un viņš piedalās šajā konstrukcijā, un viņš izvēlās dažādas identitātes apzināti, jeb maina viņus, jeb vai tas kaut kas, ko viņš pārmanto no savas sociālās vides, caur priekšstiem ģimenē, apkārtnē, caur kultūras procesu, piemēram, Prokopa ir Lāčplēsis, vai arī caur izglītības procesu, kur viņam atkal māca to pašu vietējās latviešu skolās. Sensonas laikos Baltijas zemē dzīvoja laimīgi latviešu tauta saīsnot. Protams, ka Baltijas zemes nebija, latviešu tautas arī nebija, un vai tie cilvēki bija laimīgi, mēs tā īsti nemākam teikt. Tā ir tikai tā ideja, ka ceļš uz laimi ir atstumt un izstumt tos, kur nāk citā valodā. Tā arī viss atbildi no Latvijas politiskās pieredzes. Rezultāts ir tāds un tik labs, kāds viņš ir. Diemžēl, ar šādu pie labāks viņš būt nevar. Es gribētu šīs trīs analīzes līmeņus skatīt tādā veidā, ka, protams, mēs šeit meklējam atbildi, kas ir mēs politiski organizētas kopienas nozīmē. Kas ir šī politiski organizētā kopiena, kas nosaka sabiedrības un valsts dzīvi un attīstību? Un tie trīs līmeņi, kas tika minēti manā gadījumā, drusiņi būs citā kārtībā. Proti, es no sākuma runāšu par Eiropas līmeni, pēc tam par pašu tuvāko, par latviešiem. Un beigās par Latvijas sabiedrību, jeb Latvijas tautu, jeb pilsoņiem. Ja atliks laiks, arī mazliet par politisko ideju dzīvot spēju, ņemot vērā konkrēto vēsturisko pieredzi. Tātad par eiropiešiem no sākuma. Protams, ka tas ir ļoti svarīgs jautājums. Vai vispār šī sabiedrība sev kādreiz ir daudz definējusi kā eiropiešu? Un, diemžēl, vēsturiski nē. Ja daudz autoritātes ir atzinoši, kas vienīgais eiropiskās identitātes nesējis, pat ne pilnīgi, bet daļēji bija Vācbaltiešu kopiena šeit. Kamēr latvieši sevi definēja pretstatā eiropiskajam un pretstatā vāciskajam, meklējot kaut ko pilnīgi citu. Arī, ja mēs skatīsimies tādā nesenā vēsturē, tad mēs droši vien redzēsim to, ka 20. Gadsimta laikā tie periodi, kad pie mums ir bijusi aktuāla eiropiskā identitāte, ir bijuši ļoti īsi. Paradoksāli, pirmais laiks bija otrais pasaules karš, kad šī nacistu propagandas ģenerēta ideja par jauno Eiropu un Eiropas tautu kopīgo cīņu pret aziātisko boļšvismu nesik dziļi nenosēdās. Gāja tie vīri karā, bet viņi gāja karot par Latviju, par savu sētu, savu zemi, savu valodu, savu personisko brīvību, bet negluži par Eiropu. Tāda varbūt, kas par to sapņoja, bija ļoti maz. Otrais laiks, dabiski, ir 89. Gadu mija, kad tiek meklēta atgriešanās Eiropā. Un, diemžēl, šī atgriešanās Eiropā neizvērš par atgriešanos Eiropas kultūra telpā. Viņi izvērš par ļoti konkrētām politiskām institūcijām ar šauru nozīmi, kas ir Eiropa, Eiropas Savienība. Un ļoti ātri notiek šī erozija no Eiropas kā kultūra telpas idejas par Eiropu kā finansējumu avotu. Un šis process ir sasniedzis diezgan kritisku brīdi pašlaik. Proti vienkārši tāpēc, ka ko nozīmē Eiropa šodien ikdienas cilvēkam uz ielas ir Rail Baltica un Stambulas konvencija. Kas vēl? Es nezinu. Es domāju, ka šī lieta ir sevi izsmēlis pilnībā praktiski. Tāpēc, ka īpaši karš Ukrainā ir atgriezis lielāko daļu šīs sabiedrības postpadomju konflikta telpā. Kur cilvēki identificējas nevis ar Eiropu. Viņi identificējas lielākā daļa atklāti ar Ukrainu, idealizējot un pieņemot, ka Ukraiņa ir viendabīga masa un brīvības cīnītāja. Un savu kaut kādu neliels klusu segments klusībā identificējas ar Krievijas kara mērķiem. Mēs viņus daudz neredzam, bet nedomāju, ka viņš šeit nebūtu pilnībā. Piepat blaku šajās ielās. Un rezultātā notiek šī identificēšanās un arī informācijas plūsma krievu valodā, kuru mēs saņemam arī no Ukrainas, no visiem arestoviķiem pāriem autoritātēm.
vai Šveici. Lūk, tas ir paradoks. Eiropieši skatās uz šo konfliktu no malas. Latvieši, Latvijas cilvēki tomēr no iekšienes un nav šīs distances. Un te būtu jāuzsver, tas ir viena lieta atbalstīt, ir viena lieta palīdzēt, bet tomēr sajūtot savu citādumu, ka mūsu vēsturiskās pieredzes daudz vairāk saista Latviju ar Somiju, Igauniju, Lietuvu, Poliju, Vāciju, Zviedriju, visko un ļoti mazā mērā ar Ukrainu. Lūk, šis domāšanas defekts, es domāju, mūs aizved ļoti tālu kaut kādā maldīgā ceļā meklējot identitātes. Prom no tā, kas bija eiropisks, uz kaut ko tādu, kas ir fundamentāli austrumniecisks, slāvisks, pareizticīgs, kaut kas tāds. Lūk, pirmā daļa, tāpēc pagādām būtu cauri, es labprāt pāriet uz otru plašāko jautājumu – latvieši. Un sāksim ar to, ka šajā zālē droši vien neviens nevar pierādīt nekādā taustāmā veidā, ka šis cilvēks būtu cēlies tikai un vienīgi no 12. Gadsimta baltu ciltīm. Visi ģenētiskie pētījumi parāda to, ka vietējo iedzīvotāju ģenētiskais kods ir baltu un somugru elementu sajaukums, tāpat Igaunijā, starp citu. Un tas vienīgais, kas tur kopā, ir latviešu valoda. Un tas pieņēmums, ka valoda nes ģenētisko kodu, tam es vēlētos fundamentāli oponēt. Jo minētie ir, kā zināms, ir varbūt ģenētiski karšīgi no britiem un angļiem sevišķi, bet tajā pašā laikā viņi ir zaudējuši savu valodu. Viņi identificējas kā īri, arī nerunājot īri valodā, jau daudz paudzes un nespēja reanimēt savu valodu, ja tā vispār viņi. Tātad lūk, kas no tā mums izriet. Ja mēs meklēsim Nacionālajā enciklopēdijā vai zināskos rakstos Latviju un latviešu atbildes to, kad tad veidojas latviešu tauta, paradoksāli zinātnieki izvairās atbildēt uz šo jautājumu. Jūs tādu šķirklis neatradīsiet. Tāpēc, ka tas ir ļoti jūtīgs politikas jautājums. Cilvēki vēlās būt balti cilvēši pēcteči un viņam paskaidro to, ka īstenībā šī tauta ir veidojusies ļoti, ļoti nesen. Ir riskants ceļš, kur es tomēr uzņemos. Tieši ja dekonstrukcijas nozīmē, jo uzskato par veselīgu procesu. Manuprāt, te ir vietā arī semantika un valodnieku slēdzieni, tas, ko saka, piemēram, Pēters Vanaks nesen bija tāda konference, kā tapa latviešu tauta, un tur bija tā labā atziņa. Var jau runāt par to, ka latviešu valoda top 17. 18. Gadsimtā ar Firker, Manceli un izpārvieks nāk pēc tam. Tajā pašā laikā, tādā nozīmē, kā mēs saprotam jēdzienu latviešu tauta, tāda latviešu tauta parādījās 19. Gadsimta beigās. Un viss, ko pirms tam sauc par latviešiem, nebija tas pats, kas tapa 19. Gadsimta beigās un ar ko mēs esam pieraduši dzīvot cauri visam 20. Gadsimtam. Tātad politiskās idejas, kas pavada šo procesu, un arī ekonomiskie procesi ir ļoti kompleksi. Tā ir šī modernā sabiedrības dzimšana, kuras rezultātā veidojas jaunas sociālās grupas, no sākuma mazgruntnieku slānis, protams, pilsētnieku slānis, un tādā ceļa arī zemnieku kārta pār to pamazām par tautu, par politisku vienību, ar savām politiskajām ambīcijām panākt varas un mantas pārdala. Principā uz lingvistiski pamata, un process ieties gan ilgi, bet tā ir tā būtība. Ir labi runāt šajās telpās, jo kā tas sākās tā politiskā organizēšanās, ir 1868. Gads ar Latvisko palīdzības biedrību trūkumu ciezniem Igauņiem, ja? Rīgas Latviešu biedrība. Tieši tāpēc šī vieta ir simboliska, bet apšā laikā tās politiskās idejas, ko nesa Rīgas Latviešu biedrība un vispār Nacionālās atmodas kustības darbinieki, lielā mērā nebija rietumnieciskas, viņas nebija eiropiskas un viņas nebija arī kristīgas, manuprāt. Starp citu, tāpēc, ka šis te ir ļoti labi, ka Ijāba kungs pēdējā laikā savu grāmatā to lietu sāka uzrunāt par to, ka 19. Gadsimta latviešu politiskā kustība ir fundamentāli orientēta uz austrumu pusi, panākt varas un mantas pārdali ar Krievijas impērijas valdības iejaukšanos. Panākt to, lai zemniekiem tiktu nodota mūžnieku īpašumā bijusī zeme, panākt arī politiskās varas pārdali, varbūt izveidojot kaut kādu jaunu autonomu provinci. Tas maksimums, bet to saka jau Rīgas Latviešu biedrība. 1882. Gadā organizēt petīciju senatoram Manasējinām par to, ka vajadzētu lūk apvienot Kurzemes provinci ar Līvzemes provinces latviešu daļu, jeb Vidzemi. Bez Latgales, bez Inflantijas tobrīd. Ja? Bet tas pamats idejai par kaut kādu politisku veidojumu.
Pirms tam ir bijis tikai romāniskās idejas, nedaudz agrāk, kad izgudro Juris Saulnāns vārdu Lātava vai Latva 1856 kā latviešu zemes nosaukumu. Tas neiesēž. 1862 parādās pirmo reizi vārds Latvija latviešu valodā. Ar nozīmi, ka tā ir tā latviešu zeme ar kaut kādām neskaidrām robežām. Un uzreiz arī tiek dot atbildi, vai tātad Vitebskas latvieši arī pieder pie šīs tautas un zemes, un tā atbilde ir jā, viņi pieder. Bet atbilde nāk no Baltijas, ja? No Rīgas, no Vidzemes, no šiem te luteriskajiem latviešiem. Viņi pieskaita latgaliešu sev, nevis otrādi, starp citu. Un pats vārds Latgala, kā jūs zināt, parādās tikai 20. Gadsimta sākumā. Lūk, tas ir tas, uz ko mums jāatbild. Tad jautājums, vai šī te etniskā kustība, kas vērsta uz to cilvēku izstumšanu, kuri varbūt ir spējīgi, varbūt ir izglītoti, bet nav dzīvojuši par latviešu, kur nav šajā zemnieciskajā kopienā. Tā problēma daļa ir tāda, ka jau minētais tāda panslāviska elementa, identificēšanās ar austrumiem. Tas, ko Vainbergs rakstīja 1880, manuprāt, 3. Gadā, grāmatiņa iz latviešu lejušu vēstures, kas postulē to, ka latviešiem Baltijas vāciešu politiskā vēsture nav vajadzīga. Latviešiem jātop par Lietuvas dižās pagātnes mantriniekiem, lai tādā veidā sasniegtu savus mērķus un uzsvērš kļūt par valni pret ģermāņu ekspansiju, aizsargājot Krieviju no šī rietumnieska un ģermāniska. Un tā ir tā lielā problēma. Arī kāpēc mēs šodien tik viegli šī sabiedrība atgriež postpadomi telpā ar visām tām idejām. Un ko lai saka, kāda ir atbilde? Vienkārši tas, ka šī te citautiešu izstumšanas stratēģija nenostrādāja. No sākuma izstumt vācu baltiešu, arī atstumt, neuzņemt ebrejus, vai tam sakars ar holokaustu, pajautāsim. Manuprāt, jā. Psiholoģiski jā. Viss pārējos, poļus un tā tālāk un tā tālāk. Ekstrēmā formā to dabīs teica kādreiz Gustavs Celmiņš, ka Latvijas pilsoņu tiesības pienāks tikai latviešiem, Un viņš saka lietuviešiem un igauņiem. Tas pārējais divas lietas nesaprot, kāpēc lietuviešiem un igauņiem, ja, bet tā bija tā ideja – atņem pilsoņu tiesības. Principā tāda Nirnbergas rasu likuma principi ietvērt šajā politiskajā idejā. Vai tas deva tādu valsti, kura gribētu sevi aizstāvēt? Mēs zinām, ka 40. Gadā šī valsts sevi aizstāvēt negribēja. Un tur nevajag vainot Kārlu Ulmanu vienu pašu. Tā bija daudz lielākas politiskās un militārās elites kopēja atbildība. Šī brīvprātīgā pakļaušanās, atgriešanās Krievijas valstī ar jaunu nosaukumu padomju savienību. Un tas pats, uz ko mums arī vajadzētu domāt šobrīd, identificējoties ar postpadomju konfliktiem. Lai gan mēs varam teikt, ka tas ir pretkrieviski, bet savā būtībā tas nav pretaustrumnieciski. Tas runā par to pašu kultūras, vēstures un ģeopolitisko telpu, diemžēl. Tātad kāda ir atbilde no tā viss? Nu, manuprāt, ļoti vienkārši atbilde. Tas, ka solījums, kā suverēnā vara piederēs Latvijas tautai, nekad nav ticis īstenots. Bet tā arī tā atbilde. Ja mēs atgriežamies pie šī solījuma, pie 18. Novembra uzsaukuma, kurš ir adresēts Latvijas pilsoņiem, starp citu, pie 20. Gada deklarācijas par Latvijas valsti, kur pirmoreiz parādās ideja par Latvijas tautu, kā suverenitātes nesēja, tad jā, tas ir varbūt ceļš uz labāku nākotni. Jo tas, kur mūs ved etniskā nacionālisma ceļš, mēs zinām, tas pats labākais šodien, ko mēs tādā veidā varam uzbūvēt. Bet vai ar to pietiek, to mēs varētu pajautāt lauciniekiem, to mēs varētu pajautāt emigrantiem. Vai viņiem ar to pietiek? Un es pazīstu daudz cilvēks, kuriem nepietiek, kuriem vienkārši vēlas labi organizētu un funkcionējošu valsti. Es domāju, ka tieši tas varētu būt, ka nacionālais ideāls ir tāda valsts, bet nevis valsts, kurā vadošo samats ieņem latviešu tautības cilvēki. Pēdējais, kad tad parādās mums drusiņ šīs te konservatīvās idejas, es varētu nosaukt, ka divas principā cilvēkus vēsturē, kā konservatīvu ideju nesējas. Pirmais minētais Fritz Svenbergs, ja, šis te pilsēta augšslānis, kurš saka, ka mēs esam dabiskie visi tautas interešu pārstāvi, un pāriem sociālajiem slāņiem būs mums pakļauties. Ļoti neliels dažs simtus cilvēku liels slānis. Protams, ka nekur tālu neaizbraucis. Un otrs, jā, Randrijos Niedri. Man te viens klāsošais ir apveltījis ar tā titulu kā neoniedrists, tāpēc es to atgādināšu. Kā jā, Niedri meklē kaut ko līdzīgi tā kā Džordžs Bušs jaunākais.
Ja? Viņš meklē šo līdzcietīgo, solidāro konservatīvismu, kas nest konservatīvo tradīciju, bet kur tie, kam labā, veicās labāk, tie just solidaritāti ar tiem, kuriem tik labi neiet. Un tā ir tā otra ideja. Ja mēs meklējam kaut kādu konservatīvismu, es domāju, vienīgais, ko var meklēt, ir šāds solidārais konservatīvisms, kas rūpējas arī par tiem, kuriem neiet tik labi, un kurš arī dod iespēju arī tiem, kuru dzimtā valoda nav latviešu valoda. Pirmkārt. Un otrkārt, kas dod atstāja cilvēkam arī ārpus šīs te... kas atstāja cilvēkam personisku domas un runas brīvību. Arī brīvību nestradīciju. Tā ir konservatīva brīvība. Brīvība nestradīcija. Bet viņa ir jābūt iekļaujošai un ir jābūt solidārai. Jo tikai tādā veidā mēs varam šo te sarunu par politisku organizēto mēs virzīt pozitīvā gultnē. Paldies, es ceru, ka panelī būs iespēja šīs lietas turpināt.